Sveiki, Rīgas valsts pirmās gimnāzijas biedri. Mani sauc Johans Filips Cerelis. Es mācos 11. B klasē, un šī gada vidusskolas domas vēlēšanās es kandidēju uz prezidenta amatu. Mani sauc Rudolfs Lepa. Es mācos Rīgas valsts pirmās gimnāzijas 11. A klasē, un šī gada vēlēšanās es kandidēšu uz viceprezidenta amatu. Kādēļ nolēmāt kandidēt? Sīsnībā viss sākās kā joks, ko es izšāvu Rudolfam pēc angļu valodas stundas. Bet īsi pēc tā mēs abi arī sapratām, ka tas nav tikai joks, bet kaut kas, ko mēs pat labprāt darītu, ja mums abiem patiešām interesē. Un arī drīz pēc tā sākām to nopietni domāt un gatavoties vēlēšanām. Kas jūs savstarpēji saista? Mēs abi ar Johanu Rīgas valsts pirmajā gimnāzijā mācāmies jau no 7. Klases un iepazināmies jau 7. Klasē. Mēs sapratām tīri labi to, ka mēs abi esam ļoti sabiedriski cilvēki. Manuprāt, tas mūs tā kā padara tuvākus, jo mēs abi mīlam būt sabiedrībā. Mums abiem ir arī diezgan tādas, teiksim, līderisma tieksmes. Mums abiem ļoti patīk būt līderiem. Mums patīk organizēt dažādus pasākumus. Piemēram, es personīgi iepriekš esmu organizējis Polijas braucienu, ko iespējams daži no jūs atcerties, pat divus gadus. Un šis brauciens izvērtās ļoti lielisks. Un par to arī vēlāk mēs pastāstīsim, kad mēs runāsim par mūsu nākotnes plāniem. Kāda ir jūsu vīzija nākamajam gadam? Un vai jūs plānojat ieviest kādus jaunieviesumus? Mēs noteikti plānojam saglabāt skolas esošās vērtības, kā Ziemassvētku balle un arī aerobikas festivāls, pat tādā gadījumā, jo Covid situācija to neļaus. Mēs mēģināsim tos rīkot attālināt. Tad vēl mēs noteikti vēlamies ieviest tādu nelielu jaunumu, kā pavasara brauciens uz Latvijas pierobežas valstīm, kurš ir arī jau iepriekš izmēģināts koncepts, kuru, kā jau iepriekš minēju, rīkoju arī es. Un tas noteikti saliedēs klases, kā tas ir arī saliedēs pašreizējās 11. Klases, jo tieši mēs braucām iepriekšējos divus gadus uz Poliju, kur bija ļoti patīkama pasākuma. Un vēl viens jaunieviesums, kas mums prāt šķiet visinteresantākais, ir topošā vidusskolēna doma, kurā varēs piedalīties arī pamatskolas audzēkņi. Un viņi varēs tātad izmēģināt savus spēkus, kā tas ir būt domē. Un vēlāk, kad viņi tiks arī vidusskolā, tad viņi varēs iesaistīties jau ar iepriekšējām zināšanām arī vidusskolēna domē. Un mēs ļausim arī viņiem tātad pamest mums lielajai vidusskolēna domē savas idejas, kas viņiem šķiet tādas tīkamas viņu prāti. Kā uzturēsiet vidusskolā domas dzīvi aktīvu, ja nākamajā mācību gadā mācības turpināsies attālināti? Mēs plānojam noteikti turpināt vidusskolā domas sēdes attālināti, pat ja mums nav nekas svarīgs sakāms, varbūt vienkārši uzsēsīt kādu spēļu vakaru, lai varētu tuvāk saliedēties. Un ja patiešām Covid apstākļi atļaus, tad varētu uzorganizēt kādu saliedēšanās pasākumu, lai veicinātu vidusskolēnas domas darbību. Vai iesaistāties vidusskolēnas domas darbā līdz šim? Jā, es esmu piedalījies pāris pasākumos, kā piemēram skolotāja dienā, un es biju plānojis nākamgad vēl jau vairāk iesaistīties vidusskolēnas domas darbā, kandidējot par skolas prezidentu. Personīgi es vidusskolēnas domas darbā neesmu iesaistījies līdz šim, jo man ikdiena bija dažām ļoti pilna, un es centos dažādi sevi pilnveidot ar sportu, mācībām, dziedāšanu, un īsti laiks tam nesanāca, bet šogad esmu gatavs atdot sevi pilnībā skolai un veltīt savu laiku, lai padarītu mūsu ikdienas dzīvi košāku. Ko darīsiet, ja neuzvarēsiet? Mums ir jāizskata abiem šādu iespēju, jo pretim stājas ļoti spēcīgi konkurenti ar spēcīgām idejām, taču mēs abi ar Johanu esam gatavi ar viņiem sadarboties, un kā jau iepriekš minējām, mums ļoti patīk organizatoriskas lietas, un es noteikti būtu gatavi palīdzēt, organizēt dažādas pasākumas, kā Ziemassvētku balle, vai aerobikas festivāls, vai arī citas tādas pasākumas. Kāpēc jābalso par tieši mums? Manuprāt, par mums ir jābalso tāpēc, ka ideja par kandidēšanu mums radās jau pirms kāda gada aptuveni. Mums ir bijis viss šis gads, lai apdomātu vai pat pārdomātu kandidēt. Esmu smēlies idejas un informāciju no
iepriekšējiem skolas prezidentiem, kuri, manuprāt, ir izdarījuši ļoti labu darbu līdz šim. Prasīs viņiem, ko viņi dara, un centies saprast, vai šis ir kaut kas, ko es pirmkārt gribu, un vai vispār kaut kas, ko es varēšu paveikt. Un, manuprāt, pēc šī visa laika esmu sapratis, ka mēs ar Rudolfu esam tieši tas, kas būtu vajadzīgs skolas prezidentam un viceprezidentam.